Slepkavību izmeklētājiem un ekspertiem brīvdienu nebija. Tā ziņo atsaliecinieki, kas novērojuši policistu rosību pie automazgātuves un kafejnīcas telpām, kur piektdien notika slepkavība. Noziegumā vietu likumsargi citīgi pētīja arī šodien pusdienlaikā. Tika noņemts pat vienas ēkas fasādes dekoratīvais apšūvums, visdrīzāk ar mērķi atrast lodes. Strādāts arī ar video novērošanas kamerām, lai iegūtu pēc iespējas vairāk ierakstus un rekonstruētu pilnu nozieguma gaitu. Interneta vidē publicēts tikai mazs fragments ar Toyota Spectra apšaudi, taču spriežot pēc sacaurumotās mašīnas, slepkavas pret šoferi pielietoja uguni vēl pirms no Chrysler izlēca viens killeris, kurš iespējams izdarīja kontrolšāvienu. No video materiāla var spriest, ka bez Chrysler šofera un vīrieša, kas skrēja pie upura, bandītu Spectra salonā atradās vēl trešais cilvēks, kas arī dzene šāva pa Toyota no aizmuguras. Kustīgs siluets un šāvienam raksturīgs dūmu mākonis parādās Chrysler loga caurumā pasažīra pusē. Klienti slyšali, вот клиенты на BMW к нам заехали, мужчина, пожилой женщина, они вышли как раз и слышали выстрелы. И как говорят, что с автомата, потому что ну как типа очередь была. Uz Toyota Spectra var saskaitīt vismaz trīs loža caurumus no mašīnas aizmugurējās daļas. Pieļaujams, ka divas no tām izgājušās cauri mašīnai aizķērot priekšējo vējstiklu, bet viena lode trāpīja salona griestos. Tāpat caurušauts aizmugurējais stikls, vēl divi caurumi fiksēti durvīs vadītāja pusē. Killer atkāpšanās maršruts veda pa Keldišu ielu. Pieļaujams, ka tālāk Chrysler nogriezās pa kreisi uz Lubānas ielu, dreliņu aplī izvēlēta nobrauktuvi uz Ulbruku, bet pēcāk iesturēts viena no sānielām, kas veda uz kādu industriālu teritoriju. Šajā vietā dreliņu pievārtē, kur palikuši tikai izdeģi, bandīti sadedzināja savu auto. Jā, vieta šķiet nomaļā un ideāla šādam darbam, bet patiesība tā nav. Lūk, paskatieties, apmēram 100 metru attālumā no dedzināšanas vietas regulāri brauc mašīnas pa asfaltētu ceļu, kas ved uz Ulbrukas cūku fermu un noliktavam. Proti nemanīti aizdedzināt mašīnu bija teju neiespējami. Vai nu killeri rīkojušies tā teikt pēc apstākļiem, vai nu sākotnējus plānus tomēr kāds izjauca. Nosvilinot Chrysleru, bandīti pārsēdušies jau iepriekš bēgšanai sagatavotā Opel Corsa spēkratā, taču aizmukt nepamanītiem viņiem neļāva Ropežu novada pašvaldības policijas ekipāža, kas atsteidzās uz mežu talumā pamanot biezus dūmu mutuļus. Pēc neilgas Opel vajāšanas spēkrats pamests pie dreliņu noliktavām blākus kādai teritorijai. Divi vīrieši metās bēgt kājām, pazaudējot rāciju, kas visticamāk bija izmantojama saziņai ar citiem līdzdalībniekiem. Vai piektdienas vakara izdevās aizturēt otru bēdzēju, tāpat cik daudz aizturēto policija ir uz doto brīdi, likumsargi pašlaik nekomentē.